Re, viss ēters ir te! Bet vakar Lielbritānijas valdības vadītāja Liza Trasa paziņoja par atkāpšanos no premjerministra samata, kurā bija nostrādājis tikai pusotru mēnesi, jeb 45 dienas. Esam sazvanījušies ar Rīgas Stradiņu Universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānu profesoru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Jā, atceramies, ka Trasa stājās premjerministra samatā 6. septembrī, tikai divas dienas pirms Lielbritānijas karalienes Elizabetes otrās aiziešanas mūžībā. Nu, Trasai nācās paziņot par demisiju, jo, varētu teikt, pilnīgi krahu piedzīvoja viņa piedāvātās nodokļu reformas plāns. Nākot pie varas, viņa solīja ievērojami samazināt nodokļus, lai veicinātu Lielbritānijas ekonomikas izaugsmi. Sapcīt, šo trešdien viņa teica, es esmu cīnītāja, nevis beidzēja, bet nu, kā vērtēt šo situāciju, šo demisiju, labāk ātrāk nekā vēlāk? Nocīm redzam labāk tās ātrās šausmīgās beigas nekā bezgalīgas šausmas, bet nocīm redzam arī tās bezgalīgās šausmas nevarēja pārāk ilgi turpināties. Un vēl Līza Trasa jau ir nodēvēta par Biltu Stečeri, ka, protams, ka bija lielas cerības, bija tāda apņēmība īstenot arī šo te nodokļu reformu, ekonomisko izaugsmu nodrošināt, bet izrādās, ka tas viss ļoti ātri atdūrās par cienu. Un vienlaikas arī skatoties arī, kas kopumā Lielbritānijā noticis pēdējo mēnešu laikā, teiksim tā, partiju savstarpējie cīniņi, partijas konservatīvo iekšējie cīniņi, protams, arī karalienes nāve, no tas fons arī nepavisam nav bijis labvēlīgs. Un beigās arī ļoti lielā mērā Trasas neveiksmi izšķīra globālie tirgi, kas arī apliecina to, ka nu, tas nav tikai priekšējā politika un par pašu politiku, bet ar, tomēr tā globālā vide ietekmē arī to, cik politiķis var būt veiksmīgs tajā savā politikā un to, ko viņš vēlās sasniegt. Jā, notikumi vērotāji gan bilst, ka globālai tirgi nu jau esot tā kā pat saraduši ar to situāciju, ar tām gaidāmajām pārmaiņām un patiesībā jau ir noregulējušies. Iespējams, ka Trasē nemaz nevajadzēja iet prom, bet nu, viņi ir aizgājusi. Un tagad, protams, izskan dažādi minējumi par to, kas tad varētu nākt viņas vietā. Viens no tiem, kas tiek minēts, ir Rishi Sunaks, viņas konkurence uz līdera pozīciju līdz pat pēdējiem brīdim. Tad tiek minēts arī Jeremijs Hunts, tagadējais finanšu ministrs, un pat Boris Johnsona vārds izskana. Vai mēs varētu redzēt Boris Johnsona atgriežamies iespējams? Jā, tieši tā ir izskanējuši vairāk vārdi. Kā es jau pieminējāt, gan divi iepriekšējie finanšu ministri, gan arī šeit vēl ir pārāk tālu no tās līderības arī tīvīski bijuši aizsardzības ministri, bet šobrīd Boris Johnsons vienmēr pretrunīgi vērtēta, vienmēr emocijas izsaukušas gan pozitīvās, gan negatīvās. Tiešām izskatās, ka var būt viens no tiem, nu, dažiem līderiem vai potenciāliem kandidātiem, kas var pretendēt arī uz konservatīvo partijas līderību. Skatīsimies, līdz pirmdienai ir jāsavāc vismaz 100 deputātu balsis no tiem deputātiem, kas ir parlamentā. Mēs zinām, ka konservatīviem ir kopā 357 deputāti no 650, un savācot 100, nu būtībā beigās, tad, ja ir tie vairāk, tad paliek divi, un ja šie divi ir palikuši, tad potenciāli var būt arī, ka balso konservatīvo partijas biedri. Un faktiski šis viss process ir jāizdara, jāpanāk nedēļas laikā. Tā kā Boris Johnsons no daļēja var arī kā Fēniks no pelniem atzimt un atgriezties. Viņš ir populārs ar daudziem konservatīvo partijas segmentiem, bet vienlaiks ir, protams, daudz, kas nu, ir ļoti kritiski par viņu. Jā, jau minējot šo iekšējo cīņu pašos konservatīvajos, bet tikmēr opozīcijā esošās leiboristu un liberālu demokrātu partiju uzskata, ka ir pienācis laiks izsludināt jaunas Lielbritānijas parlamenta vēlēšanas. Vai šāds scenārijs ir iespējams, vai tomēr konservatīvie turpinās vadīt valsti? Šāds scenārijs ir iespējams, jo tomēr jāsaka, ka Lielbritānijā šie direktīvie likumi ir spēcīgi, un tas tiešām ir, zinām, veidā tāds haoss un nevar īsti vienoties, un, teiksim, atkal nu, Boris Johnsons nāk atpakaļ, lai tikko kā viņš jau ir aizgājis. Protams, ka šeit var rasties, nu, teiksim, tā aicinājumi ne tikai no ārpus konservatīvo partijas, kā leiboristi šobrīd to aicina, bet arī pašās konservatīvo partijas ietvaros. No kopumā konservatīvie pie varas jau bijuši 12 gadus,
Un, protams, ka viņš šo vārdu negrib atdot. Skaidrs, ka tajā ziņā viņiem ar šīs vēlēšanas būtu neizdevīgas, jo Boris Johnsons 2019. Gadā nodrošināja pārliecinošu vairākumu. Šobrīd izskatās pēc publiskās domas aptaujām, sabiedrības domas aptaujām, ka leiboristiem būs ļoti liela iespēja uzvarēt šīs vēlēšanas. Un, protams, ka līdz ar to konservatīvi nenoliedzam, ka tomēr centos aizvilkt vēlēšanas līdz 2024. gadam, tā kā nesteigties ar šīm vēlēšanām, bet, protams, tas ir atkarīgs, cik gludi arī būs šī konstitucionālās partijas līderi, kas kļūs arī par premjeru ievēlēšanu.